Tradicionāli, kad Palmas priekšgalā stovis sportists, kas nes Latvijas valsts karogu. Faktiski mēs atstājāmies pie sportista kandidatūras, kurš ar savu raksturu, ar savu neatlaidību, ar savu mērķtiecību ir sasniegts sportā izcils rezultāts, kur pārstāvētais sportinieks 4 gadus atpakaļ bija pionieris olimpiskajā saimē, kur šobrīd par to zina tikai Latvija, tad Eiropa visu pasaulē. Latvijas olimpiskās komandas karotnesējas ir Mārtiņš Pļaviņš. Es jau biju laimīgs, ja tad, kad es uzināju, ka esmu tajā kandidā sarakstā, ko viņi apsver, lai man, kuriem dot to karotu. Un pēc tam jau tas jau bija tāda nosēdies, ka vienkārši tās pateicis, vienkārši tā arī gaisa. Un tad vienkārši tad domā, kā tur ir, kā būs. Es domāju, daudz tev apskauš, super, tu esi ar savu darbu to notiek, es nopelnījis vēlreiz Gavrielis Mārtiņam Pļaviņam Plūnos Volejbols, Latvijas, delegācijas karoģinsies, Londonas, olimpiskajās spēlēs.